Re! Viss ēters ir te! Laika apstākļi, kad dienā līsta, bet naktī piesalsta vairāk nekā 11 000 km garos Latvijas grandsceļus, daudziet pārvērš par slidotavām. Bez īpašām ķēdēm un radža riepām tie kļūst neizbraucami. Ceļu uzturētāji skaidro, ka greiderēšana un smilšu kaisīšana līdz nedaudz. Tikai asfaltu uzklāšana var atrisināt grandsceļu slikto stāvokli, taču tam trūks nevairs miljoniem, bet miljārdiem eiro un vairāk zina stāstītāja Kinca. Pa šādu ceļu Skujenes iedzīvotājs Juris Veidemanis vakar devās uz Rīgu. Viņš rāda ķēdes, ar kurām apvilka autoriepas, bez tām būtu grāvī. Apmēram šādi, nu. Pēc sala un sniega, uznākot ilgstošām atkustnīm, šie ceļi visi pārvērš par slidotavu. Un tā kā Latvijas valsts autoceļu uzturētāji valdējas piedāvāt izbraukt pa maršrutu, teiksim, Drabeša-Ērgļi, autoceļš P32, teiksim, Garkalna-Alauksts, autoceļš P3, lai viņi saprastu, kā strādā viņa atbildīgie dienesti. Jo šis nav unikāls gadījums un neparedzams gadījums, kāds ir Melnais ledus, piemēram. Šo gadījumu Bricis prognozēja Latvijas televīzijas laika ziņās jau piektdien. Ceļu uzturētājs skaidro, ka svētdien vienos dienā uz šī ceļa parādījies greiders. Vakardien šis konkrētais ceļa posms tika rievots, un savukārt šodien mēs veiksim gan ceļa rievošanu, gan kaisīšanu ar pretslīdes materiālu, proti ar smilti. Bet jums vajag sagaidīt soctīklos, ka kāds pažālojas vai jūs to darat kaut kādā savādā? Šim autoceļam ir noteikta C uzturēšanas klase, un arī ceļa teiksim, stāvokli monitorē mūsu darbinieki. Tehnikas trūkums nesot, trūkstot naudas, lai darbus veiktu biežāk. Uzturēšanai tā veltītā nauda ir tik, cik viņi ir, ja, un mums vienmēr jāizvērtē prioritātes. Ja, un, teiksim, prioritāri tomēr ir A uzturēšanas klases ceļi, kur lielāka intensitāte, kur vairāk braucēji, un savukārt C, tad mēs skatāmies, kur ir autobusu maršruti, kur ir skolēnu pārvadājumu maršruti, un tie ir tagad prioritārāki. Juris nešaubās, ka tieši sliktie ceļi ietekmē dzīvi laukos. Ja cilvēkam ir jāved bērnu uz skolu šādiem ceļiem, viņš tur ilgi nepaliks. Viņš tur neattīstīs uzņēmēju darbību, un tad mēs brīnamies, kāpēc mums taisās ciet lauku skolas, kāpēc cilvēki brauc uz Angliju. Mēs priecātos, ja budžets tik pieņemts marta vai aprīļa mēnesī. Tas ir laiks, kad ir visvairāk šķīdonis, bedres, jā, tad vislielākais pieprasījums pēc labiem ceļiem no visiem, no sabiedrības, no politiķiem. Tā uzsver Latvijas valsts ceļos. Te rēķina, ka puse visu ceļu ir neatbilstošā tehniskā stāvoklī. Visai sabiedrībai gada laikā esošie zaudējumi no tā, ka Latvija ir slikta ceļa, ir vairāk kā 1 miljards eiro, kas rodās no tā, ka ir papildus tātad laika patēriņš pārvietojoties pa sliktā stāvoklī esošiem ceļiem, papildus amortizācijas izmaksas, tātad vairāk jāmaina detaļas un papildus arī degvielas patēriņš. Šis ir pirmais gads, kad 25 miljoni eiro mērķtiecīgi novirzīti tieši vietējo ceļu sakārtošanai. Pie jaunu seguma tika 400 km ceļa, bet tas joprojām ir par maz, jo grandes ceļas tiepjas 11 000 km garumā un ir 55% no visiem valsts ceļiem. Remonta darba deficīts uz valsts ceļiem pārsniedz 4 miljārdus eiro. Tā ir tā vērtība, kas nav ieguldīta, kā būtu nepieciešams. Un tāpēc aptuveni nedaudz mazāk kā puse no visiem valsts ceļiem ir sliktā vai ļoti sliktā tehniskā stāvoklī. Grandsceļu gadījumā tikai asfaltu uzklāšana atrisina jautājumu par slīdēšanu ziemā un izšķīšanu pavasarī. Aiki Ins, Krišāns Leic, Latvijas televīzija.